zinot šo vēsti par eiro ieviešanas grafiku, kas bija gadu atpakaļ, Valsts policija izvirzīja vienu no prioritātēm tieši 2013. gadā. Tas ir eiro ieviešanas laikā nodrošināt sabiedrisko kārtību, kas attiecas uz kārtību kopumā un, protams, uz to, lai neciest iedzīvotāji no krāpnieciskām darbībām un citām pretrunīgām darbībām. Iekšlietu ministrija un Valsts policija bija viena no svarīgākajiem eiro projekta partneriem, gan aktīvi strādājot naudas un maksājumu sistēmu darba grupā, gan, protams, arī vadot un galveno atbildību, risinot visus drošības darba grupas jautājumus. Un tātad jau 2012. gada sākumā Valsts policija ļoti rūpīgi izpētīja Igaunijas pieredzi eiro ieviešanā un arī citu eirozonas valstu pieredzi un arī izpētot tāpat arī Latvijas gan infrastruktūru, gan noteikto situāciju. Tātad tika izstrādāts detalizēts drošības plāns un kurš arī tika atbilstoši īstenots. Tad faktiski eiro ieviešanas pasākumu drošības pasākumu plānošanas fāze iesākās jau diezgan sen. Tas nozīmē, ka jau vismaz gadu pirms šī 1. janvāra bija izveidota īpaša darba grupa iekšlietu ministrijā, tai skaitā arī Valsts policijā, kuras uzdevums bija saplānot visu šo drošības procesu. Un praktiski šajā brīdī arī pirmie darbinieki jau sanāca kopā un uzsākās tieši šo reālo praktisko drošības pasākumu plānošanas etapas, ja, kurā sāka spriest par to, kā nodrošināt drošību, gan tieši tajā brīdī, kad eiro valūta tiks piegādāta valstī, gan arī tieši šajā pārejas brīdī, kad valūta jau būs kļuvusi par oficiālu maksāšanas līdzekli, kas faktiski bija ļoti darbietilpīgs un milzīgs darbs vispār saprast, kā šo lielu mērogu operāciju vispār novest līdz loģiskam iznākumam. Šajā gatavošanās fāzē ļoti aktīvi diskutējām ar Igaunijas kolēģiem, kuri šim procesam bija gājuši cauri. Jāsaka tā, ka kopumā mēs varam teikt, ka tomēr Latvijas situācija bija atšķirīga no Igaunijas, tāpēc, ka Igaunijā tā situācija bija mazliet savādāk. Protams, bija lietas, kuras mēs izmantojām un ņēmām kā piemēru, bet tāpat laikā jāsaka, un ar to es laikam varētu arī lepoties, mēs visi Latvijā, ka mēs izdomājam paši arī pavisam jaunas lietas, jaunas taktiskos risinājumus un jaunas pieejas, kādas vispār nebija Igaunijā, ja kaut vai var pieminēt tikai vienu piemēru, kas ir šī elektroniskā pieteikuma sistēma, kur izmantoja apsardzes komersanta komunikācija, mums Igaunijā šādas sistēmas nebija, tad tā bija absolūti mūsu ar kolēģiem ideja, un jau tiekoties ar Lietuvas kolēģiem, viņi to novērtē kā ļoti labu taktisko risinājumu un teica, ka noteikti vēlētos viņu arī izmantot tad, kad ja Lietuva nonāks līdz eiro ieviešanai, noteikti viņi ņem šo mūsu paraugu. Otrā fāze, kur varētu saukt kā jau praktisku fāzi, praktiski sākās 2013. gada vasarā, kad jau Valsts policijā praktiski tika izveidot operatīvais vadības centrs, kur uzdevums bija jau izplānot šo operāciju no praktiskā viedokļa, kad sākās šo resursu dalīšana, darbs ar apsardzes komersantiem, darbs ar Latvijas banku, ar dažādām citām mūsu sadarbības iestādēm, kur piedalījās šajā eiro ieviešanas procesā, lai jau praktiski pāriet jau pie reālām praktiskām darbībām. Partneru iepazīstināšana ar iespējamiem riskiem, ar šo risku draudu līmeņiem arī deva šo pozitīvo rezultātu. Un sadarbību arī mēs uzsākām krietnu laiku iepriekš un eiro ieviešanas procesā tā jau pārtupa tādā ikdienas sadarbībā, risinot dažādus gan taktiskos jautājumus, gan operacionālos. Lielu atbalstu mums sniedz arī Valsts robežsardze. Valsts robežsardzes aviācijas pārvaldes tika iesaistīti helikopteri, tātad mēs arī nodefinējām šos te līmeņus, kuriem var būt vislielākais apdraudējums, un tiem pārvadojumiem, kuriem pastāv vislielākais apdraudējums, tad arī tika piesaistīti Valsts robežsardzes gaisa kuģi. Pirmās lielās operācijas kopīgi ar Latvijas banku uzsākās 2013. gada septembrī, tad, kad eiro valūta pirmās partijas tika nogādātas Latvijā. Tā bija Rīgas lidosts, no kurienes mēs šīs kravas pavadījām līdz drošai glabāšanas vietai Latvijas bankā.
Nu, tad praktiski šis septembris arī bija tas sākuma brīdis, kad nu, mēs uzsākām tieši šo drošības pasākumu reālo praktisko nodrošinājumu. Nu, tad līdz ar šo faktiski arī no rudens jau sākās arī operatīvā vadības centra praktiskā darbība, kas nozīmē, ka mēs strādājām īpaši izveidotā komandu centrā, vadījot šo operāciju. Praktiski katru dienu šajā centrā tika nodarbināti 2-3 darbinieki, kur galvenais uzdevums bija tieši šo eiro operāciju vadīšanu. Paralēli tam visi operatīvā vadības centra darbinieki, mēs tikāmies gan ikdienā, gan arī telefoniski sazvanījāmies. Mums bija īpašas nedēļas plānošanas sanāksmes. Nākošā fāze vai nākošais etaps jau bija šī priekšpiegāde komercklientiem, kas nozīmē, ka no Latvijas bankas šī valūta tika nogādāta jau tālāk uz komercbankām. Pēc tam savukārt komercbankas tālāk uzsāka šo eiro priekšpiegādi jau tālāk klientiem. Ikdienā praktiski šo, teiksim tā, šīs operācijas smagumu uz saviem pleciem iznesa vairāki simti policijas darbinieku, kuri ikdienā bija katru dienu iesaistīti dažādās eskortēšanās, atbalsta pasākumos uz ceļiem, jā, kustības slēgšanā un tā tālāk. Bet šis skaitlis, teiksim, pašās gada beigās un gada sākumā, kad valsts policija uzsāka maršrutu un posteņu pietuvināšanu šiem komerc objektiem, kas ir banku filiāles, bankomāti un citi sabiedriski objekti, kuri varēja būt saistīti vai bija saistīti ar šo eiro valūtas apmaiņu, tad šis skaitlis sasniedz vairāk 800 un pat 1000 darbiniekus dienaktas laikā, kad mēs nodrošinājam tieši šo drošību tieši sabiedriskās vietās. Protams, ka tika izmantotas dažādas jaunākās, teiksim tā, tehnoloģijas vai tie risinājumi, tad praktiski jau kādu laiku pirms eiro ieviešanas operācijas valsts policijā eksploatācijā bija palaista resursu vadības sistēma, kurā mums ir iespēja redzēt visus mūsu transporta līdzekļus, taču tieši uz eiro drošības pasākumiem šī funkcionalitāte tika papildināta, un mēs praktiski panācām to, ka pirmkārt uzlabojās sistēmas ātrdarbība, kas nozīmē, ka mēs praktiski tādā online režīmā redzam jebkura transporta līdzekļa pārvietošanos. Parādījās iespēja no automašīnas redzēt arī video signālu, kas mums ļāva operatīvi sekot katras kolonnas kustībai, kā viņi pārvietojās tieši no operatīvās vadības centra. Tika izveidota speciāla radio kanāli, ar kuriem mums bija iespēja sazināties tieši ar tiem darbiniekiem, kuri ir iesaistīti šajās drošības operācijās. Pie tam mēs netraucējām ikdienas policijas darbu, teiksim, neiejaucoties šajās frekvencēs, kuras izmanto praktiskie darbinieki reālā darbā. Nu, tā kā šie risinājumi bija ļoti daudz, un arī tie noteikti visi ļoti atslogoja mūsu darbu tieši no praktiskā viedokļa. Šāda operācija valsts policija nav piedalīsies, un līdz ar to ļoti svarīgi bija vairāk šie ārējie faktori, kas mums bija nezināmi, un arī nebija pilnībā zināma šī iekšējā attieksme, jo tomēr tas eiro ieviešana nebija viennozīmīgi atbalstīts pasākums, kas, protams, lika mums izvērtēt un tāds riska izvērtējums, novērtējums veikt, bet, nu, kā mēs redzam, tad šie riski tik ļoti pareizos virzienos arī akcentēti, un pasākums ir pagājis bez pārkāpumiem. Nenoliedzam šis sabiedrības informētības kampaņa, kur valsts policija iesaistījās, kā stāstot caur masinformācijas līdzekļiem, tā arī izstrādējot attiecīgas bukletus, kur bija vizuāli uzskatām parādīt iedzīvotāju rīcību gadījumos, ja ir kaut kādas nojausmas par kaut kādiem pārkāpumiem, vai arī kā pareizi rīkoties tajos gadījumos, lai nekļūtu par upuri. Ņemot vērā šo eiro ieviešanas procesu, mūsu kompānijā tas bija jauns izaicinājums, kas diezgan atšķīrās no ikdienas, teiksim, biznesa, no naudas pārdēmējuma un naudas apstrādes, un arī valsts policijai. Arī šis bija jauna veida projekts, sadarbojoties ar privātiem komersantiem, kāds ir uz doto brīdi ar mums, G4S Latviju. Un ņemot vērā to, ka 1. janvārī tik veiksmīgi visi eiro izvadāti, bankomāti uzpildīti, klienti apierināti, varam secināt, ka šis ieviešanas process ir bijis veiksmīgs. No valsts policijas puses arī bija izpratni par šo mūsu biznesu grūtumu, teiksim, ņemot vērā katra klienta, katra bankas vēlmes, teiksim, apkopot to vienā veselumā, lai būtu apvienāts gan klients, gan mēs kā pārvadātājs un komersants, gan valsts policija. Tikai 1. janvārī, kad jau tās pirmās dienas bija garām, mēs sapratām, ka mēs tā īsti, varbūt pat tajā brīdī vēl neapzinājāmies to darbu apjomu, kādu mēs esam izdarījuši, bet tas ir izdarīts tikai un vienīgi pateicoties visu kopīgam darbam, plecu pie pleca, vairāku simtu darbinieku rezultātā. Panākts rezultāts. Tā kā tiešām paldies visiem kolēģiem, un mēs to izdarījām.